Reģistrēties valsts valodas eksāmenu kārtošanai iepriekšējās trīs dienās varēja arī Daugavpilī. Vidēji dienā to steidz izmantot līdz 100 cilvēkiem. Viņu vidū arī tādi, kas latviešu valodas kursus apmeklējuši jau vairākas reizes un plāno vēl, jo valoda apgūt vēl aizvien nav izdevies. Turpina Dinija Emeļjānova. Motivācija apgūt latviešu valodu Daugavpilī un tās apkārtnē ir augusi. To manot Aleksejs Mackevičs, kas ikdienā vada biķernieku pamatskolu, vietnē Facebook publicēja ierakstu, paužot gatavību brīvprātīgi palīdzēt apgūt latviešu valodu. To viņš dara arī tagad, divas reizes nedēļā, rīkojot video zvanus. Bet interese bija tik liela, ka tagad viņš šo ierakstu jau ir izdzēsis. Par kursiem to nenosaukšu, jo būs paskaļa. Vienkārši nu, tādas nelielas tikšanas, kur mēs varam vismaz latviski parunāt. Jo problēmu es redzu nevis nu, tās izglītības joma, bet tomēr psiholoģiski. Aleksejs Mackevičs nav latviešu valodas skolotājs. Tikšanās reizēs viņš tikai mudina uz sarunu. Kā pats apgalvo, dažiem vien pateikt labdien ir sasniegums. Interesi izrādījuši ne tikai Krievijas pilsoņi, bet arī cilvēki, kam valoda jāpārvalda, lai spētu pildīt savus darba pienākumus. Motivācija esot pietiekama, taču vai ar to pietiks, lai nokārtotu eksāmenu? Tādina līmenis ir tas līmenis, kurā tiek pārbaudītas. Zināšana pamata prasmes, mēs runājam par sarunām sadzīviskās situācijās, par lietām, ko ir nepieciešams nokārtot darba sakarā, par dokumentu aizpildīšanu un izpratni, par to, ja cilvēks uzdod tev jautājumu, mēs saprotam, ko viņš mums jautā un kā mēs varam viņam atbildēt. Eksāmenā gan nevien jārunā, bet arī jāraksta, jāklausās, jālasa. Visās kategorijās jāsaņem vērtējums, kas nav zemāks par 60%. Daugavpilī sastaptie pārsvarā šodien gan nevēlējās piekrist sarunai, un tie, kas piekrita, sarunāties latviešu valodā īsti nevar. Kā jā, turbūt eksāmenam pieteikties? Varbūt pa latviešu dzīviski. A kategoriju likušu. Ļoti sarežģīti. Kā gatavojaties? Gatavojamies, kārtot, centīsimies. Kā vēl gatavosties kaut kā eksāmenu? Vēl jau mēnesis atlicis, vai ne? Nē, divi, trīs mēnesi ir mans. Nu, vēl kaut kā mēģināsiet uzlabot tās zināšanas? Neziņu. Trīs kursas bija. Trīs mēnesis viens reiz, trīs mēnesis otrā reiz. Dabar trīšā. Daugavpilī ir vairāki uzņēmumi, kas piedāvā apgūt valodu kursos. Tie gan ir maksas. Vairākus gadus iepriekš to gan varēja arī bez maksas. Daugavpils universitātē un Daugavpils pašvaldības organizētajos kursos. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.